Vasaras sezona šogad iesāksies nevis ar tradicionālo Talsu ralliju, bet gan ar Eiropas čempionāta posmu Rallija Liepāja, kas ietvers arī vairākus Talsu rallija ātrumposmus. 25. maijā šeit pie Talsu ezera tiks uzstādīta rampa, kur tiks dots simbolisks starts, lai ik viens klātesošais cilvēks varētu redzēt visus čempionāta dalībniekus. Lai gan šogad pasākumu kalendārā tradicionālais Talsu rallijs nav iezīmēts, kā stāstīja rallija organizatori, Talsos rallijs būs, taču ar lielām izmaiņām. Pavasara izskaņā no 24. Līdz 26. Maijam rallī Talsi tiks apvienots ar FIA Eiropas rallī čempionāta posmu Rallī Liepāja, kas apvienos Kurzemes reģiona labākos ātrumposmus, tā saucamo Latvijas rallija zelta fondu. Šis būšot plašākais rallijs, kāds līdz šim norisinājies Eiropas rallī čempionāta ietvaros Latvijā. Jau 7. Gadu organizēsim Eiropas čempionāta rallijā. Viņš saucās Rallijas Liepāja. Mēs viņu esam organizējuši 3 gadus ziemā, tad viņš 3 gadus bija vēlā rudenī. Un tad beidzot pēc 7 gadiem, gadā, kad mums ir pēdējais tā kā līgums spēkā esošais, mēs dabūjām to, ko mēs jau gribējām pašā sākumā organizēt vasaras rallī un vēlams maijā. Un šo iespēju dabūjot, iegūstot, protams, man pirmā doma ienāca galvā, kā apvienot un kā izveikt šo te, lai es varētu kaut ar maz drusiņu, bet ievest šo te lielo rallī arī Talsos. Un beigās plāns patiesībā salikās labāks, nekā mēs varbūt sākumā pat domājām. Galvenās rallija norises Talsu pusē paredzētas sestdien 25. maijā, kad plānotas nevien rallija, bet arī rallija sprinta un vēsturisko sporta automašīnu starti. Savukārt sestdien pēdējais Talsu ātrumposms ir izveidots tā, lai visus braucējus aizvestu jau virzienā uz Liepāju, kur rallijas Liepāja noslēgsies svētdien 26. maijā, kad plānoti noslēdzošie ātrumposmi Liepājai tuvējos novados, kā arī apbalvošanas ceremonija pie Liepājas olimpiskā centra. Šis rallijs tieši ir ļoti garš un ļoti plašs. Viņš sāksies trešdienā. Trešdienā Talsu novadā būs vairāki testa ātrumposmi. Tiem dalībniekiem atbraucot no Eiropas, mums ir jādod iespēju mazliet izjust mūsu ceļu specifiku pierast pie apstākļiem. Tad viņiem būs šī reģionā būs vairāki testa ātrumposmi. Ceturtdien, piektdien būs iepazīšanās ar īstajiem ātrumposmiem, kur arī tā kā viņi braukāš arī pa šeit, pa Talsiem. Tad piektdien ir kvalifikācijas ātrumposms un atklāšana Liepājas pusē. Sestdien visa diena Talsu pusē. Un svētdien atkal visa diena un apbalvošana Liepājas pusē. Tā kā rallijs no trešdienas līdz svētdienas vakaram. Lai gan šobrīd vēl nav sākusies dalībnieku pieteikšanās rallijam, organizatori jau saņem ēpastus no Japānas, Amerikas un Eiropas valstu autobraucējiem, kuri izrāda vēlmi piedalīties Liepājas rallijā. Es patiesībā esmu ļoti priecīgs par to, jo kāds ir tas pasākuma apmērs, cilvēks sapratīs tajā dienā. Un, kad viņi izies ārā un ieraudzīs tos dalībniekus, to sastāvu un to visu, kas tur notiek riņķī apkārt, viņi tad sapratīs, kas tas ir. Bet kāpēc mēs tieši šeit stāvam zīmīgi, kad šeit no manas pa labi būs rallija podiums, kur visām automašīnām izbraucot no lidlauka, viņas viss atbrauks šeit. Viņām visām tiks dots simbolisks starts ar Talsu karogu vēlams, un viņi visi dosies uz ātrumposmu. Šo te visu aktivitāti es šobrīd ļoti cītīgi strādāju, lai nofilmētu Eirosporta helikopters ar mūsu tradicionālo Talsu skatu, un es ļoti gribu to iedabūt šī te rallija apskatā, lai tas nogriežās Eirosporta kanālā, un lai visi miljoniem cilvēku redz mūsu mīļo, labo Talsu skatu. Tāds ir mūsu plāns šobrīd. Kā atklāja Rallijas Liepāja direktors, sagatavošanās darbi šī gada Eiropas čempionāta posmam ir atšķirīgi no ierastās gatavošanās Talsu rallijam. Tā kā sacensības ir tiešā Starptautiskās automobīļu federācijas pakļautībā, tad saskaņojumi un darbi jau tikuši laicīgi izdarīti un nodoti. Arī cilvēku atsaucību sacensību rīkošanā viņš vērtējot kā ļoti pozitīvu. Kristīna Freimane, Ģerts Grenevits, Talsu televīzija.